Sveiki! Mēs esam Madonas pilsētas pirmās vidusskolas komanda Spekšņas. Zigmārs. Kristiāns. Evita. Manta. Elvis. Edijs. Šodien mūsu mērķis ir iepazīstināt jūs ar dažādiem spēkiem un to pielietojumu. Stundas uzdevums ir noformulēt dažus eksperimentus, kuros iesaistīsim arī jūs. Un pēc tam pārbaudīsim jūsu zināšanas. Tā kā mums visiem ļoti patīk fizika, cerams, ka tas iepatiksies arī jums. Nu tad sāksim! Parādīsim darbības un pretdarbības spēku. Varbūt kāds vēl klases grib pamēģināt? Nu lūk, šeit ir vienādi spēki, bet lielāk ātram iegūst tas, kurš ir vieglāks. Kā jūs domājat, vai caur šo balonu var izdurt šo koka irbulīti tā, lai balons nepārstrādās? Jā! Var? Jā! Jā, es tiku gaisu! Jā, nē, bet es šo kādu pašu piepūt. Nu, mēģinu. Ei, vārk. Bet tagad pamēģināšu es. Izdevās. Šajos punktos balona gumija nav tik izstiepta, tāpēc balons nepārsprākst. Kā jūs domājat, vai šo olu var dabūt šajā kalbā? Jā. Kā? Spiedz! Spiežot? Jā. Es domāju, es spiežu. Kas? Samazinās. Nē. Ieļojot! Nu, es lūkšu Kristiānu, lai viņš man palīdz šo eksperimentu veikt kārtīgi. Šo eksperimentu būs nedaudz uguns iesīstīta. Tāpēc, ka atmosfēras spiediens kalbas iekšēnā samazinās, un tas ir mazāks nekā kalbas ārpusē. Vai jūs zināt, kas šis ir? Nē. Un ko ar viņu iegūst? Nē. Jūt apmēram, cik smaga, vai ne? Tā ir tu pats apku. Ir diezgan pasmaga, vai ne? Tagad nāc šeit. Un vēl es uzlaigu šo. Ir vieglāk mazliet? Jā, šis ir nekustīgais trīsis, un viņš maina spēka virzienu, bet šis ir kustīgais trīsis un samazina spēku uz pusi. Jūs noteikti domājat, kad ienācāt, ko mēs darīsim ar šo... Šo makšķeru auklu un salmiņiem. Mēs liksim pie viena. Mazāku balonu un pie viena lielāku balonu. Atēlosim jums reaktīvo kustību. Ko Zigmārs atsešojas? Jā. Tātad svērojiet savu. Kur bija ārē? No, tātad kuram, kam bija taisnība? Atsveicinājums. Sveiksnīgi roka. Jā! Tagad būs kontrola jautājumi, un jūs varēsiet pelnīt savu žetonus. Un kas zina, varbūt beigās būs kaut kādu balvu. Kāpēc priekšmeti krīt zemē? Jā, tad es. Kāpēc papīra lapa krīt lēnāk nekā bumbiņi? Jā. Jo ir lielāka gaisa pretestība. Mēs bijām Madonas pilsētas pirmās vidusskolas komandas Spektrs. Un paldies par uzmanību. Cenšamies patikt.